Re, viss ēters ir te! Pēc Krievijas sāktā uzbrukuma Ukrainai būtiski pieaudzis kiber uzbrukumu skaits Latvijai. Tie ir nevien traucējumi piekļūt dažādām mājaslapām, bet arī mēģinājumi ielausties informācijas sistēmās. Latvijas valsts un pašvaldību resursi kopš gada sākuma piedzīvojuši kopumā 7 reizes vairāk mēģinājumu ielausties sistēmās nekā šādā pašā laika periodā pirms gada. Par to plašāk – Zando Zobalodi. Ielausties valsts un pašvaldību datorsistēmās neesot izdevies. Tā norāda drošības incidentu novēršanas institūcija. Bet mēģinājumi meklēt vājās vietas pieauguši būtiski. Kopš Krievijas sāktā iebrukuma Ukrainā, viens no Latvijas valsts uzturētajiem portāliem piedzīvojis 40 reižu vairāk mēģinājumu ielausties tā sistēmā, nekā tas bija pirms kara. Vidēji uzbrukumu skaits valsts un pašvaldību iestāžu datorsistēmām pieaudzis 7-kārtīgi. Pieaugums ir būtisks, un šobrīd izskatās, ka pagaidām bez lieliem panākumiem mums nav ziņas par būtiskām problēmām, ko būtu šīs te ievainojuma meklēšanas radījušas, ja, kad būtu kaut kas tiešām uzlausts. Ja kāds bez atļaujas būtu piekļuvis datorsistēmai, kurā tiek uzglabāti personu dati, par to 72 stundu laikā būtu jāziņo Datu valsts inspekcijai. Inspekcija apliecina, no publiskā sektora dati nav nozakti, ko nevar teikt par privātiem uzņēmumiem. Arī tie šogad piedzīvojuši pastiprinātus kiberuzbrukumus. 9 gadījumos konstatēta nelikumīga pieslēgšanās sistēmām. Vismaz 2 gadījumos uzņēmumi paziņoja, ka iespējams tie dati ir nozakti. Viens uzņēmums bija paziņojis, ka viņiem liekas, ka viņi ir izlikti tumšajā tīmeklī jau. Ja datus neuzglabā rūpīgi un ja tos nozog, var sodīt arī informācijas glabātāju. Datu valsts inspekcijā gan norāda, ka minētie uzņēmumi minimālās prasības bija izpildījuši, kā arī ziņojuši klientiem par zādzību. Faktu. Tomēr kopumā datu glabāšanā daudz viet vērojama viegliprātīga attieksme. Citādāka situācija ir valsts un pašvaldību iestādēs. Pat ja kādā pašvaldībā uzskatītu, ka dati nav pienācīgi jāsargā, ministru kabinets noteicis minimālās prasības datu sargāšanai un to izpildi līdz šim spējusi nosargāt par iedzīvotājiem uzkrāto informāciju. Savukārt valsts pārvaldē drošības apsvērumu dēļ nolemts centralizēt rūpes par informāciju tehnoloģijām. Mēs valstī vairs nepieļausim atsevišķu serveru uzturēšanu iestādēs, bet mēs pārējam uz 4 tādiem augsts kvalificētiem datu centriem, kuri var nodrošināt šo te nepieciešamo resursu priekš valsts iestādēm. Gatis Ozols uzsver arī cilvēciskā faktora nozīmi. Pat perfekta sistēma nespēs aizsargāt datus, ja cilvēks, kas to lieto, pavirši izturēsies pret darbu. Tāpēc situācijā, kad pieaug uzbrukumu skaits, turpinās neviena sistēma drošības uzlabošana, bet arī darbinieku apmācība. Zando Zobalodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.